Šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apgrūtināti, uz autoceļiem veidojas aplidojums, tāpat šos te braukšanas apstākļus apgrūtina tas, ka uz autoceļiem veidojas sniega sanesumi. Un arī dienas pirmajā pusē jārēķinās, ka daudz viet braukšanas apstākļi būs sarežģīti. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzeltenās pakāpes brīdinājumu visā valstī par to, ka dienas pirmajā pusē daudz viet stipri snigs, brīžiem arī putinās, un snigšanas laikā kā redzamība vietām var sarukt līdz 200-500 metriem. Par to, kādi laikapstākļi šobrīd, tad šorīt mākoņu visai daudz, daudz vietas snieg, tāpat brīžiem putina un gaisa temperatūra ir robežās no mīnus 9, mīnus 7 grādiem valsts austrumos līdz mīnus 6, mīnus 4 grādiem valsts centrālajā daļā un Kurzemes piekrastē. Dienas pirmajā pusē saglabāsies mākoņains laiks, daudz vietas snigs, tāpat arī putinās, braukšanas un arī pārvietošanās apstākļi būs sarežģīti un rūtinoši, bet dienas otrajā pusē no rietumiem debesis pakāpeniski skaidrosies un valsts rietumu un centrālajā daļā uzspīdēs arī saule, bet valsts austrumos gan diena saglabāsies mākoņaina. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē dienās vārstīsies ap nuli, Kurzemes vidienē nedaudz zem nulis, valsts centrālajā daļā līdz mīnus 4 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūra dienā mīnus 4, mīnus 6.